Mani sauc Sarma. Nu, un atkal esam atgriezušies pie video. Tie, kas man zina, jau kā zinat, es tātad solījos, ka ierakstīšu visam, kas mums ir nepieciešams, īsus video, lai tātad būtu vieglāk lietot gan dažādas maksājuma sistēmas, gan arī uzzināt par to, ar ko mēs īsti nodarbojamies un kas mēs tādi esam. Ja? Un tātad šodien būs runa par tādu kā labdarības kustību, kā pašpalīdzības kasi, Ajabubuntu un kas tad ir gift pool. Nu tā, sāksim šodien ar tādu lietu. Negrib viņš man rādīt. Nezinu, kāpēc. Negrib mani klausīt. Labi. Aha. Nu, lūk, tātad, kas tad ir Ajabubuntu? Šī ideja tātad atnāca jau pagājušā gada pašā sākumā pie mums no Dienvidāfrikas, jā, saucamā pašpalīdzības kase vai dāvināšanas kustība, jā, caur kuru mēs varam palīdzēt viens otram un arī varam palīdzēt paši sev, jā. Kā tas īsti notiek, to mēs runāsim citā prezentācijā, bet princips ir ļoti vienkārši, tātad šeit nav trešo personu, ja jūs meklēsiet kādu reģistrācijas dokumentu vai ko, tad šis saits tiek izmantots vienīgi un tikai tāpēc, lai cilvēki varētu sekot līdzi, lai tas būtu caurspīdīgi, kā tad notiek šī dāvināšanas kustība, un kādā veidā jūs varat saņemt šeit dāvanas un kādā veidā jūs varat nosūtīt dāvanas, jo tas ir apusējs process, tātad no cilvēka cilvēkam, no rokas rokā, no sirds uz sirdi, ja. Un tātad augustā mēs atvērām Eiropas platformu Ajabubuntu. Nu, redzat, jau ir pagājis diezgan ilgs laiks, kā mēs darbojamies arī Eiropā. Āfrikā šāda veida algoritms jau strādā no 2009. Gada, bet tātad Eiropā mēs uzsākām šo darbību tikai 2022. Gada 8. Augustā. Kāpēc tad tika izveidota šī te papildus platforma Gift Pool? Nu, mēs tātad šī te laika posmā, nu, praktiski gada laikā esam sapratuši, ka ir ļoti daudz cilvēku, kas labprāt darbotos šāda veida tātad kopienā, ja, kur var cilvēks cilvēkam palīdzēt, bet ir ļoti problemātiski uzaicināt tātad cilvēkus, kuri varētu jums sekot, jo Ajabubuntu platformā mums ir tāds noteikums, ka ir jābūt vismaz diviem sekotājiem. Nu, lūk. Lai varētu saņemt šīs dāvanas, jebkurš cilvēks, vai jūs varat uzaicināt, vai jūs nevarat uzaicināt, varbūt jums vienkārši nepatīk komunicēt ar cilvēkiem, varbūt jums liekas, ka tas ir muļķīgi kādam uzbāzties, ja, tad šī platformā viņi ir izveidoti kā tāda nauda katrai dienai, dāvanas katru dienu, ja, un tādu vairāk ikdienišķu mērķu, tātad sasniegšanai vai tātad dažādu, nu, lietu, kas jums varbūt ir vajadzīgs sakārtošanai, ja. Savukārt Ajabubuntu ir platforma, kas ir jau tādu lielāku mērķu tātad sasniegšanai. Bieži man cilvēki jautā, nu, kā tad tur tagad būs, ja, kad mums tur Ajabubuntu bija vajadzīgi divi sekotāji un tagad nevajadzēs nevienam teikt neko, bet mēs varēsim saņemt dāvanas, no kurienes tad radīsies tie dāvinātāji. Tad šī te jaunā platforma ir tā kā uz tāda balansa robeža, ka vienā pusē ir dāvināšana un tur mēs tikai tātad nosūtam dāvanas un saņemam dāvanas. Savukārt otrā pusē balansa mums ir biznesa platforma. Es atvainos, kur savukārt, ja jums patīk tātad dalīties ar jaunām iespējām, ar cilvēkiem un pastāstīt vairāk, kas tad ir šī dāvināšanas platforma, kā strādā šī platforma,
Un kā var cilvēki gan nosūtīt dāvanas viens otram, gan arī saņemt dāvanas tādā veidā uzlabojot savu tātad, finansiālo stāvokli, varēs saņemt ļoti labus bonusus, ja? Bet nu, par bonusiem mēs runāsim tad, kad mēs runāsim tiešām par pašu algoritmu. Tātad, kā jau es teicu, princips ir ļoti vienkāršs. Cilvēki vienkārši reģistrējās šī platformā. Pirmais, kas jums ir jāsaprot, jums ir jānosūta dāvana. Ieejot platformā, jūs izvēlaties, kurā rindā jūs iestājaties. Tādas būs diezgan daudzas, ja? Tā būs vesela tātad, dāvināšanas rindu platforma. Ja? Kaut kas pilnīgi jauns, tāds pagaidām nav bijis interneta vidē. Ja? Un tālāk jau darbojās algoritms priekš visiem. Visiem ir pilnīgi viena noteikuma. Vai jūs aicinat, vai jūs neaicinat, algoritms strādā priekš visiem pilnīgi vienādi. Vienīgais tiem, kas aicina, tātad būs iespēja papildus arī saņemt bonusus par uzaicinātajiem cilvēkiem, jeb cilvēkiem, kuriem jūs dosiet šo informāciju. Nu, lūk, tātad, pirmām kārtām jūs nosūtat dāvanu, un tad jūs gaidat, kad algoritms jums iedos trīs dāvinātājs, kuri jums nosūtīs trīs dāvanas. Tā pilnīgi strādā pilnīgi visas rindas, tātad jūs nosūtat vienu dāvanu, pretī saņemat trīs dāvanas. Cik ilgā laikā jūs to saņemsiet, mēs nevaram prognozēt, jo tas ir matemātisks algoritms, un pēc algoritma attiecīgi, cik ātri jūs nosūtat dāvanu, kā jūs komunicējat ar cilvēkiem, pēc tā arī algoritms tālāk skatās, kā jums iedalīt dāvinātājus. Ja? Un tas tiešām ir vienkārši un darbojās samērā viegli. Bet ir jāsaprot tā tad, kad pirms mēs vispār reģistrējamies šeit, mums pirmām kārtām ir jābūt tātad Telegramam ar Telegram username, tātad lai jūs var atpazīt sistēmu. Tur nepietiks tikai ar telefonu numuru, tur būs jāizveido arī tā saucamais lietotāju vārds. Un otrs svarīgākā lieta ir tātad maksājuma sistēmas. Tātad mūsu šī jaunā platforma vairāk darbojās tā kā uz digitālajām valūtām, ja? Līdz ar to, pirms jūs reģistrēties mūsu platformā, jums ir jābūt jau sakārtotām maksājuma sistēmām, jo mēs esam globāla kustība, un līdz ar to mums ir vajadzīgi dažādas maksājuma sistēmas, lai mēs varētu sūtīt dāvanas un saņemt dāvanas jebkurā valstī, jebkurā pasaules malā. Tātad no digitālām valūtām, nu viena no tādām stabilākajām biržām ir tātad Binance. Binance ir arī Visa karte, ja. Savukārt var izmantot arī dažādas citas maksājuma sistēmas, kurās ir tātad šīs te USDT, tas saucamais digitālais dolārs, ja. Viens no tādiem ir Payeer, bet Payeeram nav kartes. Un ir arī Advocash, kurš savukārt piedāvā Visa karti un viņš arī piedāvā tādu, kā saucamo, uzkrājuma kontu, kuram savukārt arī ir pašam sava karte. Jūs varat pameklēt arī citas maksājuma sistēmas, ja, kuras nodrošina ar kartēm un izvēlēties, kāda jums ir ērtāk. Ja. Jo visas šīs sistēmas ir tātad jāverificē, ir jāpierāda jūsu personība, ja, ka jūs esat reāls cilvēks. Un tad jūs varat arī izmantot šīs sistēmas. Savukārt tie, kas vairāk ir Eiropas pusē, ja, un ja jums abām pusēm ir tātad pieejamas parastās maksājuma internetas sistēmas, var izmantot arī PayPalu, vai pieņemsim Vaizi, vai Revolutu, vai Skrīlu, vai jebkuru šo te maksājumu sistēmu, kur jūs varat tātad viens ar otru norēķināties vai nu dolāros, vai nu eiro, vai nu poundos, vienalga kā nu kuram nepieciešams. Tieši tādēļ mēs arī komunicējam viens ar otru, lai uzzinātu, kā mums ir ērtāk šīs dāvanas nosūtīt un kā mums ir ērtāk viņas saņemt. Nu, tas būtu pa maksājuma sistēmām. Un pirms jūs reģistrējaties, jums ir jābūt, nu, es ieteiktu tiešām uz USDT
tātad maksājuma sistēmas jau uzliktiem vismaz 51 vai 52 USDT mazliet ar rezervīti, jo tā kā dāvana ir jānosūta pilnā apmērā, tad par komisiju maksā dāvanas sūtītājs. Ja? Un USDT pārsvarā tas ir viens USDT par pārskaitījumu. Ja? Nu, lūk tā. Tas būtu par maksājumu sistēmā. Nu, šodien pastāstīšu jums tieši par advokešu, ja? Jo man ļoti daudz jautā, ka nemāk atrast tātad, kādā veidā var iedot šo te adresi, uz kuru jums var nosūtīt tātad dāvanu. Ja? Un tad šodien iziesim cauri, kā šeit var noreģistrēties un kā var lietot šo te maksājumu sistēmu. Nu, lūk, pēc iespējas jautājat cilvēkiem jau, kuriem ir šī maksājuma sistēma, lai jūs nenoreģistrētos kādos falšos websaitos, kurus ir izveidojuši gudri cilvēki, tā saucamie hakeri, lai tātad jūs pazautātu savus ienākumus. Ja? Tādēļ esat uzmanīgi, tad, kad jūs reģistrēties, labāk reģistrēties caur kādu cilvēku, kuram jau ir šī maksājuma sistēma, kurš var iedot jums referālo tātad reģistrācijas linku, lai jūs 100% zināt, ka tā ir oficiālā tātad šīs te maksājuma sistēmas tātad websites. Ja? Ja jums tādas nav, jums noteikti ir jāreģistrējās, tātad jebkurā gadījumā šeit jūs redzat, vai nu jūs reģistrēties, vai nu jūs ielogojaties, ja? Ko jums vajag. Tātad, šis gan ir ielogošanās, bet tad, kad jūs reģistrējaties, jums ir līdzīgs, ja? Tikai jums ir jāievada savs vārds uzvārds, jums ir telefons, e-pasts, jāizveido parole, ja? Un tad arī jāieraksta kods, kas atnāk jums uz telefonu, lai tātad verificētu, ka jūs esat reāla persona. Ja? Un tad jūs varat arī iet iekšā šī maksājuma sistēmā un sākt domāt par verifikāciju. Tiklīdz jūs esat tātad šo reģistrāciju veikuši, tad, tad jums tātad šī maksājuma sistēma rāda, ka jums ir jāveic šī verifikācija, jāizlasa arī tātad, nu, visa likumdošana, kas ir saistīta ar šo maksājumu sistēmu. Jūs ieliekat tātad, ka jūs esat izlasījis, un tad jūs varat pievienoties maksājumu sistēmai. Nu, jūs varat arī viņu aizvērtēt, jūs uz doto momentu negribat to darīt, bet vienalga, kamēr jūs nebūsiet veicis verifikāciju, nekādus nopietnus darījumus jūs caur šo maksājumu sistēmu veikt nevarēsiet. Nu, lūk, kā tad izskatās verifikācija? Tad, kad mēs ejam iekšā un esam tātad apstiprinājuši, ka mēs esam izlasījuši noteikumus, pirmais, ko mēs redzam, ka tātad pie reģistrācijas mēs jau esam verificējuši savu telefonu. Tad ir tātad jāizvēlās dokuments, tā ir pase vai ID karte, ja? Un jāuztais savus selfijas. Jūs šeit apakšā redzat, sakojat sarkanajām bultiņām, visur, kur nepieciešams, jūs redzēsiet, kur jums ir jāspiež, lai jūs konkrētās darbības darītu. Ja? Un tātad selfijā jums rāda, ka jums ir jāgroza galva, un jums tur, nu, es tā smējos, ir jātēlo aktieris, tikmēr, kamēr selfijas jūs pieņem, ja, kad viņam tā kā viss ir kārtībā, ka jūs esat pietiekoši tuvu. Ja jūs būsiet pa tālu, viņš neakceptēs, būsiet pa tuvu arī nē, bet tur vajag jā, bišķi pakustināt galvu, lai redz, ka jūs esat tiešām dzīvs cilvēks, nevis lelle. Nu, lūk. Un tād attiecīgi jūs no datora varat ielādēt šo te dokumenta, tātad fotogrāfiju, un noteikti arī vajadzēs dzīves vietas apliecinājumu, tā kā divi papīri, kas būs jāielādē no jūsu datoru. Šeit mēs redzam, ka sistēma apstrādā mūsu ielādētos tātad šos te dokumentus, ko sistēma mums prasa, ja? Un tad, kad tas jau ir noticis, mēs redzam, ka šeit jau tātad dokuments ir apstiprināts, selfijas ir apstiprināts, vēl tātad viens dokuments tiek apstrādāts, un tad, kad tas tiks izdarīts, tad ieejot tālāk, mēs jau redzam, ka tātad mūsu profils ir verificēts. Tātad, kamēr šeit nav verificēts, šeit stāv tāds sarkans loks, ka tātad veiciet lūdzu verifikāciju. Nu, lūk,
Noteikti ieteiktu cilvēkiem, ja nu jūs ar kādiem dalāties ar informāciju par mūsu kustību un kuram nav šo te maksājumu sistēmu, kad šeit jūs varat paņemt tā saucamo referālo linku, lai cilvēks varētu noreģistrēties tiešām 100% pareizajā tātad šīmī sistēmā. Un, nu, it kā stāv rakstīts, ka te var saņemt arī bonus, bet, nu, man pieredze rāda, es pagaidām vēl nevienā maksājuma sistēmā gan neesmu saņēmusi, bet, nu, jā, pēc būtības, cik es saprotu, kad vajadzētu būt, kad kaut kas tur arī varētu pienākties, ja. Protams, ja nu ir tā, kad jums ir jānomaina valoda, tad vienkārši ieiet blakus savam vārdam, uzvārdam, un nomainat apakšā valodu, uz kuru jums ir nepieciešama, ja. Un tad tālāk jau jums ir daudz vienkāršāk operēt, ar kuru valodu jūs vēlaties, ja. Nu, lūk, tālāk. Tā, pagaidi, es paiešu tuliņu atpakaļ. Tā, jūs man jautājāt, tad daudzi man jautāja par to, kur atrast šo te USDT adresi, lai varētu nosūtīt cilvēkam, kurš grib nosūtīt jums dāvanu, ja arī, ja jūs no kādas citas maksājuma sistēmas, kurai nav karte, gribat ieskaitīt savā šinī maksājuma sistēmā, kur jūs varat tikt tātad pie šīs adreses, uz kuru atskaitīt tātad jūsu naudas līdzekļus, ja. Tad redzat, šeit augšā ir papildināt jūsu tātad kontu, ja. Un nospiežot uz šīs te sadaļas, ja, mēs tālāk, ko mēs redzam? Mēs redzam, ka mēs varam papildināt, tātad te būs tātad papildināšana, jūs redzat augšā arī, mēs redzam, ka mēs esam iegājuši papildināt kontu, un mēs šeit varam izvēlēties, ja. Vai nu mēs to daram ar Visa karti, vai ar Master karti, vai ar bankas pārskaitījumu, ja, un savukārt te jau mēs augšā varam ierakstīt, nu, lai mēs varētu saņemt šo adresi, mums šeit būs noteikti jāierakst kaut kādu summa, ja. Nu, kā par piemēru, mēs varam ierakstīt kaut vai tos paši $50, ja, lai vienkārši varētu apskatīties savu adresi, ja. Nu, un tālāk, tātad šeit būs bankas pārskaitījumi, un ejot dziļāk, paripinot uz leju, mēs redzam arī šīs te tātad digitālās valūtas, un mums ir nepieciešams, mēs strādājam dotā momentā ar šo te, tronu saucamo, ja, teter, un troni ķēdē, ja. Šeit mēs redzam, cik mums ir jāmaksā par pārskaitījumu, ja. Tātad, un izvēloties, ja mēs bijām ierakstījuši $50, tad mēs jau galā redzam, ka tie būs 51, ja. Un tātad nospiežot šeit papildināt, ja, pretī šim te, ko mums vajag, papildināt, jo mēs taisni gribam skaitīt šos uz mūsu kontu, ja. Un šeit mēs redzam, ka tātad mēs esam ierakstījuši summu tādu un tādu, mums ir jāizvēlās šeit šī ķēde. Šīnī sistēmā ir viņas veselas 3, bet mums ir vajadzīgs TRC20 vienmēr nokontrolēt un pārjautājiet cilvēkam, kurš jums sūt dāvanu, vai viņam arī ir šāda te ķēde. Jo ja jums būs atšķirīgas ķēdes, jūsu nauda vienkārši var arī neatnākt līdz jūsu maksājuma sistēmai un diez vai jūs viņu arī atradīsiet. Nu, lūk, tad, kad tas ir izdarīts, ja, tad mēs vienkārši apstiprinām, ka mēs, jā, tātad gribam papildināt. Un tālāk sistēma mums parāda, tātad, ka mēs gribam papildināt ar 51 USDT, ja, un jūs varat caur telefonu tātad noskanēt šo kodu un ievadīt kādā citā maksājuma sistēmā, ko jums vajag, vai jūs vienkārši nokopēsiet šo garo adresi, ja, un aizsūtīsiet cilvēkam, kurš jums sūtīs tātad dāvanu, vai arī pats izmantosiet, nu, pieņemsim tajā pašā Binance vai tajā pašā Payeerā, ja, jūs ievadot šo te adresi, varat atskaitīt paši uz savu šo maksājumu sistēmu USDT, samaksājot vienu USDT kā komisijas maksu, bet jums ir jāatcerās, ka šī ir tā sistēma,
Pārsvarā šīs te adreses ir konstants, viņas nemainās, bet šī sistēmā šī adrese ir aktīva tikai vienu stundu. Tātad ir laika limits. To noteikti atceraties. Ja jūs arī kādam cilvēkam dodat šo adresi, tad noteikti nokonstatēt, vai viņš jums var viņu pārskaitīt šī te laika limitā. Savādāk šī nauda varētu arī kaut kur iestrēgt starp maksājumu sistēmām un jums neatnākt. Ja? Vai nu arī dodat tādu maksājumu sistēmu, kurai nav šī laika limita, kura visu laiku ir nemainīga, un pēc tam pats atskaitat uz savu šo te Advent Cash maksājumu sistēmu, un to jūs varēsiet izdarīt ļoti ātri, ja jums datorā ir atvērts abas maksājumu sistēmas, to var izdarīt praktiski 5-10 minūšu laikā bez steigas. Ja? Nu, lūk tā. Tas būtu tātad tas, kas mums ir vajadzīgs. Tālāk parādīšu pie viena, tātad, kur tad var atrast šīs sistēmas kartes. Ja? Un kādas kartes tad šeit īstenībā varam pasūtīt. Redzat, šeit ir rakstīts kartes, ja? Un nospiežot uz plus zīmītes, mums sistēma parāda, kādas kartes šeit ir iespējams. Tātad ir gan eiro, gan dolāru, Visa un Mastercard, ja? Tā tad ir, nu, es izvēlos noteikti eiro, jo es esmu Eiropas reģions, ja? Nu, ja kādam patīk dolārs, var ņemt dolāru, jo tāpat tās, jebkurā valstī jūs izņemsiet tajā naudas izteiksmē vai norēķināsaties ar to naudas, tā tad valūtu, kas ir konkrētajā valstī, ja? Nu, lūk, tātad mēs varam redzēt, ka te tātad kartas cena ir, nu, praktiski 20 eiro, ja? Un ja jums ir tātad maksājuma sistēma verificēta, jūs droši to varat izdarīt. Jūs varat vai nu samaksāt no kādas savas kartas, vai no bankas kartas, vai no kādas citas kartas, ja? Vai nu arī izmantot līdzekļus, kas jums ir šī sistēmā. Tas ir pilnīgi vienalga, ja? Nu, lūk, un te mēs varam redzēt tātad, kad karta ir derīga 3 gadus, tātad viss, kas ir ar karti saistīts, redzat, šeit ir ļoti labi limiti, ja? Dienas limits, gada limits ir ļoti augsts, ja? Un arī dienas pirkuma limits, ja jums tiešām kaut kam ir nepieciešams lielāka naudas summa, un viņa jums ir šī maksājuma sistēmā, tā jūs to varat veikt dienas laikā, jūs varat izdarīt 20 operācijas un iztērēt 20 tūkstoši eiro. Ja? Nu, tā kā limiti ir diezgan tādi lieli. Tad vēl es skatījos, kad ir tātad plānā, kad šogad tiks piedāvāta tātad tieši kriptovalūtas karte. Redzat, viņa arī būs Visa karte, ja? Varēs ar viņu norēķināties veikalos, izņemt naudu, jebkurās valūtā, kādā jums ir nepieciešams. Ja? Un attiecīgi viņa gan būs salīdzinoši dārga karte, tātad redzat, kartes cena ir 95 dolāri, derīgi 4 gadus, ja? Un gada apkalpošana ir 60, tā kā nu jā. Bet toties limiti ir salīdzinoši lieli, nu, atkarībā cik nu kuram mums ir šie limiti nepieciešami, tā mēs arī varam izvēlēties kartas. Nu, šeit ir vēl viena kaut kāda jauna karta, bet nemācēšu par to jums pastāstīt, es ar tādu neesmu pagaidām darbojusies, bet arī plastika karte, ja, un arī ļoti labi limiti iekšā, ja. Tātad šīs te divas pēdējās pašlaik vēl nav pieejamas, ir pieejamas tikai dolāra Visa, dolāra master un euro Visa, euro master kārts, ja. Bet savu kārtu ir vēl viena ļoti interesanta lieta šī maksājuma sistēmā. Tā saucamais uzkrājuma konts, tāpat tās kā jebkurā bankā mēs varam izveidot mūsu vai nu euro uzkrājumu kontu vai nu pound uzkrājumu kontu, ja. Un savukārt banka mums par šo kontu maksā tātad procentus gada. Tad arī šeit jūs varat turēt arī kriptovalūtas, ja, šādā te uzkrājuma kontā un saņemt līdz pat 8% gadā, bet šiem naudas līdzekļiem jūs ir kurā brīdī varat arī tikt klāt, viņi nav iesaldēti un arī šiem te uzkrājošām kontam ir atsevišķa karte, ja.
Tā kā ir arī tāda lieta. Savukārt, tad, kad jums jau ir, sistēma jums piedāvā jau pievienoties šim te kontam, ja, un tad tālāk jūs varat izvēlēties atkal tātad, par cik mēs strādājam ar šo Tether, ja, tātad redzat, šeit ir 8% gadā. Nu, salīdzinoši liels procents. Un, ja mums ir tātad sistēmā ieskaitīt naudu, mēs vienkārši izvēlamies papildināt, pieraksam, cik mēs gribam, un savukārt tad, kad mēs gribam izvadīt no šī konta, mēs atkal spiežam izvest, ja? Un atkal ierakstam, cik un uz kurien. Vai nu mēs atgriežam atpakaļ uz šo maksājumu sistēmu, vai nu mēs varbūt pārskaitam uz šo, pieņemsim, karti, ja? Kā mēs gribam, vai arī uz Advent Cash karti. Ja? Tas ir pilnīgi iespējams. Nu, lūk tā. Tādā pašā veidā arī šeit, jā, nu, es arī tas uztaisījusi, ja, ka mēs varam vienkārši papildināt, jā, tā tad, un te pati kalkulators, jā, un cik ir minimālais, jā, tā tad, ka minimālais, ko jūs varat vienā transakcijā, tas ir 10 USDT, mazāk summa jums neļauj, nu, tā tad skaitīt turpšot. Karti izskatās šādi, ja, te var redzēt, te ir procenti, un tā tad arī, ka pa kādiem darījumiem, ko maksā, ja. Vēl ir tāds liels plus, cik es saprotu, ka šeit ir, tā tad nav nekādu tā tad ierobežojumu arī uz šīm te gada likmēm, ja. Tas arī ļoti labi. Un, protams, cilvēkiem, kam patīk norēķināties ar telefoniem, ir arī virtuālā karte pieejama. Tātad veikalos jūs varat droši maksāt arī ar Google Pay vai Apple Pay, ja? Tāda iespēja arī ir šai kartei. Tā kā, nu, diezgan tāda nopietna maksājuma sistēma. Nu, lūk, nu, es tiešām ceru, ka bija noderīgs šis te video jums, ja? Palīdzēs jums atvērt šo maksājuma sistēmu un sakārtot viņu tā, lai jūs viņu varat lietot. Un savukārt, jā, aicinam visus mūsu pulkā, jā, nākat, paskatāties, kā tas ir, pamēģināt, kā ir saņemt dāvanas un nosūtīt dāvanas, ticiet, man tas ir ļoti emocionāls process, ļoti, ļoti tāds pozitīvs process, gan nosūtot, gan saņemot, šīs te komunikācija ir ļoti tāda pozitīva un patīkama, ja. Savukārt, ja neesat dzirdējuši par mūsu tātad pamatkustībai Ajamu Buntu, tad noteikti prasat tam cilvēkam, kas jūs uzaicināja, jo Ajamu Buntu ir jau tādu ļoti lielu mērķu sasniegšanai, ja. Savukārt, gift pools ir vairāk nauda domāt katrai dienai. Nu, lūk, paldies, ka skatījāties un līdz nākošajiem video. Pagaidām uz redzēšanos.